jūtamies braucot ar manuāli? Nu, interesanti. Pēdējo reizi, kad es braucu ar manuāli, bija pirms 7 gadiem. Bet mēs esam dabūjuši Fietu maziņo, un mēs esam dabūjuši Fietu bez jumta! Šodien braucam iekarot pludmales, kas ir Korfu, apskatīt visu, kas notiek apkārt. Paēst kaut ko gardu, kādas sajūtas? Ļoti labs. Burvīgi! Tikko pamanījām, ka cilvēki liek tāds ķieģelīšs pie riepām, lai mašīna neaizripo. Tad nu Jānis arī ir sagatavojies. Ir karsts. Kā tu jūties? Karsts. Oh. Jānis ir atrads internetā, ka šeit esot īpaša slepena pludmale. Un tad mēs dodamies šo te pludmali, bet paskatīties, kāds skats apkārt. Vecie olīvu koki. Vienkārši maģiski. Wow! Galvenais, ka man likās, ka olīvu koki ir tādi mazi zemi, krūmiņi, bet paskaties, tie ir milzīgi lieli koki. Nu, ko mēs atradām pamest māju? Ko? Teika šausmu cilvēku, es ceru, ka mūs vietu nenodalīt. Ja mēs nomirstam, lūdzu, atvediet mūs līdzi uz Latviju. Oh, Dievs, cik skaists skats! Plītām jums parādīšu vienkārši wow! Šis ir skaistākais, ko esmu redzējis savā dzīvē. Nu jā, īsti apavilai ietu pastaigā gar krastu. Nu jā, drusku tādi. Kā tu jūties ejot? Es jūtos vienkārši lieliski, ja ir tāds skats. Un kurš tev tīrīs šito te visu? Es pats? Jā, jā. Nu ko, dienu numuru nezinu, kur pēc skaita, un esam bīčā. Juhuhu! Baudam! Lielais šīs dienas challenge. Mēs jau kādu laiku skatāmies uz to pāzniciņu, redz, kur kas atrodas šeit. Un šodien tad iesim cauri džungļiem tiki līdz baznīcai. Nu ko, dāmas un kungi, mēs dodamies uz baznīciņu pa ļoti sarežģītu eju. Kā var redzēt šeit? It's very dangerous! Riskēju ar dzīvību, bet kā izrādās, baznīca ir cieši. Bet neko, paskatieties, kā tu skats. Milzīgs paldies Atlantika Hotels and Resorts. Nenormāli forši te bija, bet nu, laiks doties tālāk piedzīvojamies. Mēs lidojam uz Atēnām un pēc tām uz Rodes salu.
Ziet. Nu ko, nodosim somas un braucam uz Atēnām. Pusceļā uz Rodus jau. Nu ko, mums iet diezgan traki. Mūsu lidojums ir pārcels par veselu vienu stundu, bet... Jā, bet mēs esam tagad iekāpuši lidmašīnā, cenos, ka viss būs kārtībā, jo mums tālāk ir jādodas uz Atēnām un no Atēnām pēc tam uz Rodes salu. Respektīvi, mums ir savienotais flaits, un ja šis kavē... Nu neko, sēdēsim lidostā. Pirmā lieta, ko es darīšu atgriežoties Latvijā, es iešu pie frizieru. Šitāds, taču nevaru staigāt.